Vienā no gada siltākajām naktīm Cēsu pils dārzā norisinājās naktstauriņu nakts. Pils dārza teritorija jau laicīgi tika iekārtota naktstauriņu vērošanai. Ir salikti vairāki mūsu nakts lidoņu naktstauriņu pievilināšanai speciāli izlikti palagi ar gaismām. Un mēģinam saprast to, cik šajā siltajā, ļoti, ļoti siltajā naktī, šeit šajā kultūrvēsturiskajā objektā daudz un dažādi ir sastopami naktstauriņi un arī citi kukaiņi. Tas ir ļoti būtisks un interesants aspekts kultūrvēsturiskajiem pieminekļiem, par ko Latvijā diezgan reti kāds runā, jo mēs parasti par kultūrvēsturiskajiem objektiem domājam arheoloģijas vai arhitektūras kontekstā, bet mantojuma vietas ir arī dzīvotnes, nozīmīgas dzīvotnes daudzām dažādām augu un dzīvnieku sugām, no kurām daudzas ir arī aizsargāts. Naktstauriņi nav vienīgās būtnes, kas Cēsu pils dārzā vērotas un pētītas. Šajā vietā uzturas arī sikspārņi. Ir pētīti arī putni, citi kukaiņi, sūnas un ķērpi, kas aug pils teritorijā. Mēs mēģinām iesaistot daudz dažādus speciālistus, saprast, kādas tad ir, kādas ir ķērpi sugas, kādas ir sūnas sugas, kādi kukaiņi šeit ir sastopami, kādi putni šeit ligzdo, kādi augi auga pils teritorijā un pils mūriem. Un mēģinam veidot tādu labu piemēru tam, kā tad rūpējoties arī par šo te kultūrvēsturisko objektu un viņa arheoloģisko, arhitektonisko vērtību, kā arī parūpēties, lai tiek saudzēts arī tas dzīvās dabas mantojums, kas ir nemazāk svarīgs. Tauriņi, kuri ir aktīvi naktī, sastāda lielāko daļu no Latvijā sastopamajiem tauriņiem kopumā. To krāsojums ir maskējošs, un tas palīdz naktstauriņiem slēpties, maskēties piemēram uz koku stumbriem. Tā pauža entomologs Uģis Piterāns. Cilvēkiem viss tāds pārsteidzošākais fakts visbiežāk ir tas, cik viņi patiesībā ir daudz. Jo naktstauriņi, nu cilvēks domā, nu cik tad varētu būt naktstauriņi, 10, 100, 200 varbūt. Ir droši drosmīgākie min 1000, bet nu patiesībā Latvijā ir kopā tauriņi ir 2600 sugas, un no tiem naktstauriņi absolūti lielākā daļa, apmēram 2500 sugu, un līdz ar to tā sugu daudzveidība bieži vien ir tas, kas cilvēks pārsteidz, manuprāt, un kad nu, arī dabā, kad mēs ejam, mēs jau varbūt dienā viņus neredzam, un tad šis veids, kā mēs ieslēdzot šīs gaismas un uz gaismu pievilinot šos tauriņus, mēs varam atklāt šo viņu daudzveidību. Uģis Piterāns vēl atklāja, ka ir naktstauriņu sugas, kuras dzīves laikā neuzņem barības vielas, tomēr tie, kas barojas, uzņem ziedu nektāru, arī rūkstošas augļu sulas. Entomologs arī stāsta, naktstauriņu dzīve ir bīstama jebkurā stadijā. Ir tā lēsts, ka, piemēram, jā, ja mātīt izdē 100 olas, tad, ja, piemēram, no šīs 100 olām 3 izdzīvo līdz pieaugušam tauriņam, tad tas ir ļoti labs rādītājs. Tad visi pārējie šajā laikā, nu, vai nu kāpuru stadijā, vai olas stadijā, vai citādi, aiziet bojā, kāds viņus apēdīs biežāk. Tauriņu pētīšana ir gana ilgs process. Tam ir nepieciešama pacietība arī brīžos, kad nāk miegs, jo nakts lidoņu pētīšana notiek tieši vēlā nakts stundā, un siltas naktis ir brīdis, kad naktstauriņiem ir vislielākā aktivitāte. Ir tiešām tā, kad ir bijušas reizes, kad nu vienā naktī, teiksim, pašam priekš manis atlido 5 līdz pat vairāk tādas tiešām interesantas foršas sugas, un tad tas uzreiz nakts ir izdevusies. Un ir bijuši gadījumi, piemēram, kā pašā pēdējā, teiksim, jo visi jau lampas tūlītās slēgs, visi jau vāksim palagas nost, un tajā pēdējā brīdī kaut kas atrodās tur maliņā, kaut kur sēž tāds paslēpies, un tad visi forši nakts ir izdevusies. Nikija Krivāne, Indars Krieviņš, Vidzemes televīzija.